Labdien! Labdien! Ar pašvaldību vēlēšanu noslēgšanos izraudzīti jaunie domes deputāti, kuri strādās jauno novadu teritorijās. Pēc centrālās vēlēšanu komisijas datiem pie vēlēšanu urnām devās 34,01% balstiesīgo. Tas ir līdz šim zemākais aktivitātes rādītājs pašvaldību vēlēšanās kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Jaunizveidotajā Kuldīgas novadā no 23378 iedzīvotājiem savu izvēli veica 17352. Vēlēšanu dienā devāmies pie Alsungas, Kuldīgas un Skrundas novadu iedzīvotājiem, lai noskaidrotu, cik viegli vai grūti bija izdarīt izvēli un kādas pārmaiņas viņi sagaida no ievēlētā sasaukuma. Alsungas vēlēšanu iecirknī rīta agrumā un arī iepriekšējās vēlēšanu dienās vērojama vienmērīga balsotāja plūsma. Tie, kas nāk balsot, tie jau zina to secību un gaitu. Jaunums ir vienīgi tas, kad ar tiem telefoniem un tad ir jautājums, kāpēc tā jādara. Jūs tagad fotografēsiet, tad mēs sakam, ne, mēs nefotografējam. Pirmajā dienā gan mums bija viens tāds interesants gadījums, ka ienāca cilvēks parādīja pasi. Viņš teica, nē, viņš negrib, ka viņa personas kods kaut kur tiek piefiksēts. Mēs teicām, ka tomēr viņš ir jāfiksē, un viņš teica, ne, tad viņš atteicās balsot. Ir padarīts daudz novadā, pilsēta sakārtot un pagasts ir sakārtot, tā kā es domāju, ka tādā garā jāturpina un varbūt vēl kaut kādu augstāku mērķi jāpievēl klāt. Es atbalstu šos vietējos, pirmkārt, jā, lai tā Alsunga pastāvē, un es ļoti labi atceros, kā Alsungā bija. Jā, cik te daudz bija darba visiem un tā tālāk, cik skaisti koncerti notikās Ziedulejā. Es ceru, kad sakarā ar situāciju, kas uzlabosies. Es noteikti izdarīju izvēli no par labu savējiem. Tas nav nekāds noslēpums, atbalstīšu savējos. Katras vēlēšanas ir tā problēma, ir, kad visi vienmēr sāk domās par cilvēkiem, un beigās tur nekas īsti nemainās, bet tad es ceru, ka šogad varbūt mainīsies. Vēlēšanu dienā iecirkņi strādāja no 7 rītā līdz 8 vakarā. Kuldīdzniece Māra Upeniece izmantoja iespēju, ka šajās vēlēšanās varēja balsot jebkurā no 25 Kuldīgas novada vēlēšanu iecirkņiem. Viņa savu izvēli veica Ēdoles pagasta pārvaldes iecirknī. Jebkuru gadu es, protams, esmu balsojis par savu novadu pašvaldību, ja, par to, un man par to nav nekādu šaubu, un es pat neapsveru nemaz citus sarakstus, neesmu pārskatījusi, tāpēc mēs tā ļoti ātri ienācām, izvēlējāmies un dodamies tālāk. Nu, īsti jau viegli nebija, balsoju par vietējiem, īsti man neviens vairāk neuzrunāja. Kaut lai saka, pēc pieredzes un droši vien pēc tās profesionālās nostājas. Vairāk būtu jāturpina, es neredzu, ka tādas īpaši būtiskas reformas un ko viņi varētu arī kā pašvaldība, jo, man liekas, lielākās reformas, kur ietekmēt, tas būtu jādod valstiskā līmenī. Es nedomāju, ka pašvaldība ir tas līmenis, kas varētu baigās mega reformas veidot. Nu, jāsaka, otrreiz mūžā ļoti grūti bija izvēlēties. Nebija par ko balsot. Izvēlējos labāko no sliktākiem. Nu, klasisks gājiens, diemžēl, jāsaka. Tā. Galvenais jau ir izglītība un skolotie tīkli, lai nesašaurina tā, ka viss tikai koncentrējās Kuldīgā, piemēram, un tamlīdzīgi. Īvandes pagastā esošais vēlēšanu iecirknis bija viens no mazākajiem iecirkņiem novada teritorijā. Iepriekšējās balsošanas dienās aktivitāte bijusi lielāka nekā vēlēšanu dienā, atzina iecirkņa komisijas priekšādātāja Inta Brūdere. Nu, viedokļi ir dzirdēti ļoti pretrunīgi. Ir dzirdēts tā, ka ir noteikti jāiet, par cik atkal reforma stāv priekšā. Savukārt ir arī grupas, kur ir dzirdēts, ka par cik it kā, jo lielāk veidojās pašvaldība, jo tās ievēlējumās personas kļūst arvien svešākas. Un līdz ar to arī viena daļa ir skeptiski noskaņot. Jā. Padarīts jau ir daudz, bet nu, jebkurā vietā izmaiņas kaut kur kaut kas ir vajadzīgs. Izdzīvo tas, kas mainās. Konkrētība un vienotajā cilvēkiem. Cilvēku nedalīšana, pilsētnieku, lauksnieku. Tas ir viens no galvenie faktori. Es balsoju par jaunām sejām. Ja mēs kaut kas lai tā kā jauns. It kā apvienojās ar Alsumu, tad gribējām, lai kāds Alsumasnieks arī tiek, un tad pa tām sējām arī nobalsojām. Visā Latvijā vēlēšanu iecirkņa darbinieki devās arī pie cilvēkiem uz mājām, kuriem ir kustība traucējumi vai citas veselības problēmas, un kuri nevar ierasties tuvākajā vēlēšanu iecirknī. Kopā ar Priedainas iecirkņa vēlēšanu komisijas pārstāvēm devāmies pie vietējā iedzīvotāja Ivara Brieža. Šajās vēlēšanās viņam bijis viegli izdarīt izvēli. Ļoti daudz nepazīstam. Pat pa daudz. Un balsot pa partiju vispār ir grūti. Ja būtu cieks, no katras partijas var izvēlēt, es teiktu savādāk, bet nu, tagad jau tā kā pa Kuldīgu, tad nu, vienīgais atliek Kuldīgu.
Tie ir mans pazīstami cilvēki, lielāko tiesu faktiski pat 90% var teikt. Es domāju, ka Kuldīga noteikti vajadzētu kā darbu vietu vairāk. Pārējais ir laikam tāpat tā, tas turisms un pārējais viss attīstās kopā. Paralēli, kas saka, jo vairāk cilvēku, jo apkalpošanas sistēma arī līdz ar to attīstās vairāk. Tā kā gan jābūs labi, jāceras labāko dabīgi. Mājās pieteikt balsošanu tika aicināti arī cilvēki, kuri atrodas pašizolācijā vai karantīnā. Dodoties izbraukumā pie vēlētājiem, iecirkņa komisija ievēroja īpašu piesardzību. Nu, tad urnā. Paldies jums, paldies. Arī Kurmāles pagasta iedzīvotājs Armands Urbāns kopā ar mammu izdarīja izvēli. Pats ir, es zinu visu to sistēmu, es jau uzskatu cilvēks, kuri strādā. Tur nav ko izvēlēties. Kuldīgā bija vairāki vēlēšanu iecirkņi. Viens no tiem atradās Latvijas Universitātes Kuldīgas filiālē Kalna ielā 19. Vēlēšanu iecirkņa komisijas priekšādētāja Aiga Bērziņa atzina, ka vēlējās redzēt lielāku iedzīvotāju aktivitāti. Varbūt tas, ka neatrodamies pilsētas centrā, un es arī domāju, ka tāpēc, ka šajā gadā ir iedzīvotāji nav piesaistīti vienam konkrētam iecirknim pašvaldību vēlēšanās. Jaunajam sasākumam gribētos, lai pievērš uzmanību jau esošajam virzienam, zinot, ka Kuldīga ir šobrīd izveidojusies par tādu kā turismu pilsētu, nu tad es ieteiktu turpināt iet šajā virzienā un attīstīt, neaizmirstot, protams, arī ražotnes, kuras, nu, mums ir tik, cik ir. Personiski centos izdarīt izvēli tā, lai nebūtu kaut kāds monopols. Jā, kad ir, nu, es uzskatu, ka domē notiek vienmēr tā varētu būt, ka tā arī notiks, jā, kad, nu, vienkārši, lai būtu tāds normāla konkurence. Nebija tā, ka bija ļoti viegli, jo, īstenībā, nu, es mazliet tomēr vēl šaubījos, vai par ko balsot. Bet, nu, iepazīstoties ar piedāvoto programmu, nu, tomēr bija tad skaidrs, par ko es balsošu. Man jau liekas, ka mums pietrūksta dzīvojamā fonda, man jau liekas, ka pietrūkst jaunajām ģimenēm, nu, tās dzīvesvietas un trūkst, varbūt arī tās darba vietas uz vietu. Arī Pelču pagasta izveidotajā vēlēšanu iecirknī aktivitāte dienas garumā bijusi pasīva. Iepriekšējās balsošanas dienās nekādi tādi starpgadījumi nebija. Vienam pensionāram bija sajukušas mājās, nu, apliecības, kur paķēmt līdz bija. Nebija, nu, personas apliecības. Pelču pagasta iedzīvotāji izvērtējuši jomas, kurās vēlētos redzēt uzlabojumus. Mežvaldē tur veikali likvidēt viss. Cilvēki daļa, ja, tur, nu, lauksamniecības produkcijas, kas saka, piegādā, ja, iznāk pa tādām nomalēm braukāt, tur tā tas arī, kas saka, ir. Varbūt vairāk tā, nu, nomalēm tādu pievērst uzmanību vairāk. Sporta laukums varētu tā kā modernāks, vai vismaz atjaunot tā kā nedaudz. Man šķiet svarīgi sirds ir pilsoņu tā kā pienākums. Ja tu nebalso, tad tu nevar sūdzēties par lietām, kas notiek novadā. Tu esi tā kā daļai atbildīgs. Man tie ceļi visvairāk, jā. Dara jau, jā, dara, reku, jūs braucāties Krūnu šosē, tagad tur tiek taisīt, kas 40 gadus nekas nebija darīts. Bet vēl bišķi vairāk vajadzētu. Raņķu pagasta iedzīvotājai Brigitai Dumfai izvēle izdarīt esot bijis grūti. Arī Skrundas novada iedzīvotāji domājuši par lietām, kur jaunajiem deputātiem jāvērš uzmanība. Nu, es domāju, ka vairāk vajadzētu pa laukiem. Tieši arī lauki mums te tos viss, ne tikai raņas, bet arī rudvārši, nīkrāts. Nu, arī varētu varbūt par pensionāriem un arī par bezdarbniekiem. Un arī invalīdi, kas var iet un darīt. Jā, kad es domāju, ka tā. Nu, protams, arī jaunatni jau ir. Un arī, lai tiem tur tā būtu arī vairāk un tādas iespējas jau. Nu, es par to domāju. Nu, protams, arī Kuldīgas novadam neaizmirst, ka klāt būs Skrunda un Alsunga. Es īpaši neskatījos, neteicīju programmas, neko, es vienkārši skatījos sev pazīstamu cilvēku, kas varētu iestāties par mūsu raņķiem no jaunās sasaukuma, ko es gaidu. Nu, lai neaizmirst mūsu kā pabērni, varbūt, lai mēs arī tiekam pamanīti kaut kur. Man bija viegli izdarīt šo izvēli, jo es balsoju par savējiem. Nu, galvenais, lai neaizmirst, ka Skrunda arī ir kartē.
Manā gadījumā nebija īsti viegli, jo maz sakoju līdzi, dzīvoju es neskrundā, bet nu, tomēr savu izvēlu veicu. Manuprāt, cik es esmu no malas novērojusi, vajadzētu pievērst lielāku uzmanību varbūt kultūras dzīvei, lai tā notiktu aktīvāk, lai attīstītos, lai būtu interesantāk vietējiem iedzīvotājiem. Rudbāržu vēlēšanu iecirkņa komisijas priekšēdātāja Iveta Zīle uzsver, ka salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, šogad cilvēku interese bijusi mazāka. Šajā reizē pārpratumu vēlēšanu laikā neesot bijis. No sākuma, kad iecirkņi atvērās, tad telefonu mums kaut kā neņēma tos datus pretīm, bet tad mēs vadījām ar roku, neskanējām un tad mums aizgāja. Starp diviem sarakstiem skatījos. Nu, godīgi sakot, kuri pazīstamāk cilvēki, kam ir vairāk bijusi darīšana, kam es bijusi kopīgi arī darīšanas, nu, tam es vairāk arī ticu. Es neteikšu, ka man izvēle ir baigi pamatota vai es skatījos katru tur politiskās partijas piedāvājumu. Es to nevērtēju laikam vairāk uz pazīšanos, uz personīgām simpātijām. No attīstību darbvietas, vairāk darbvieta attiecīgi arī cilvēku pieplūdums. Tas ir būtisks trūkums lauku reģionos. Pēc vēlēšanu rezultātiem lielāko pārsvaru ieguva partija Kuldīgas novadam, kur ievēlēti 8 pārstāvji. No partijām Zaļo un Zemnieku savienība, Latvijas attīstībai un Nacionālā apvienība ievēlēti pa 2 kandidātiem no katras, savukārt no Jaunās konservatīvās partijas 1. Politiskā partija KPVLV nepārvarēja 5% barjeru. Anna Kožarenoka, Matīs Lējas, Krundas televīzija.